si spuścił, a kariera miał znika. Sak, sak, samak, sajusi, zemszy bałnia, akacja. Jó, to jest cik, spój, cik, cik, bowiem cik stale pisz. Wie na wie, tu zbliż robię, Esiet sveicināti 15. Amatieru teātru festivālā Zentenē. Šogad tādā mini formātā mums ir festivāls atbilstoši visiem valstī noteiktajiem veselības drošības pasākumiem, noteikumiem. Jo redziet, ja būtu vairāk kolektīvu, kā tas bija sākumā domāts, mēs varētu tikai ārā to visu rādīt un visu notiktu. Vai nu nobijās, vai gadījās dažādas ķibeles, beigās palika 5, tad 4, un mēs te patās atkal tiekamies Zentenes kultūras namā. Un kā redzat, arī režisori mums ir 2 metru attālumā atrodas, jā, kā tas ir vajadzīgs. Kas tad mums ir? Pie mums šodien tātad ir 4 brīnišķīgi kolektīvi, un viņu vadoņi ir priekšā. Tātad tā ir Gita Strazdiņa no Pastembe, Sandra Svarāne, Pūre, lai to, lai iet, tātad mums ir Vineta Matvijuka no Viesatu Pupuķa, un Andris Kļava no Bēmes. Tā, 2 metrus atstājam paši un varam apsēsties. Pavisam īsi, kā tad mums ir gājušais 15 gados? 15 gados festivālā ir piedalījušies ļoti daudz kolektīvi, geogrāfiski, no Dursupes, no Talsiem, no Rojas, no Lubes, no Ragaciema, no Raudas, no Sēmes, Tukuma, Pūres, Irlavas, Džūkstes, Lestenes, Viesatām, Zantes, Cēres, Pastendes, Ventspils novada Vārves pagasts, no Bēnes un no Dobeles. Ja pirms tās jūs izgājāt dezinfekciju, tad tur pie tā info dēļa, ja kāds vispār redzēja to, ja, tur ir karte ar punktiņiem, un tur var redzēt no kurienes šajos gados, kamēr festivāls notiek, ir bijuši dalībnieki atbraukuši. Un visgarāko ceļu ir mērojuši tieši kolektīvs Vārava no Ventspils novada, vairāk kā 100 km, lai atbraukt uz Zenteni. Bet Godpilnu otro vietu ieņem Bēne, jo arī viņiem ir ļoti tāls ceļa gabals no Auces novada Bēnes pagasta. Un Bēne pie mums ir arī šodien. Un kas tad ir bijuši vis uztice un mākie līdz pagājušajam gadam, gan jāsaka, jo šogad viņu nav. No 2011. gada visvairāk šeit ir bijis Dobeles smaids, Talsu teātra kopa, Cēres saime, Lestenes dzērvenīte, nu, protams, arī mūsu pašmāju Āža dziesma. Tie, kas šodien atbraukoši, arī starp tiem ir, kā saka, tādi izcilnieki, ja, kur ir diezgan daudzus gadus šeit bijuši. Un tie šodien būs tāda īpaša dāvana. Tā, tas ir Viesatu amatieru teātris Pupuķis. Vai kāds no kolektīva nāciet šurp un jūs saņemsiet pa foto rāmijas saliktas bildītes, kas ir pa tiem gadiem sakrājušās, kamēr jūs Zentenē esat bijuši. Arī no tiem kolektīviem, kas šodien ieradušies, arī tādu diezgan, kā saka, tencināšanas fotorāmi, es gribētu pasniegt Pūres amatieru teātrim, lai iet. Un visus gadus ļoti uzticīgi
gan uz skatuves, gan pie skatuves, gan pie ārdurvīm un gan starp durvīm ir darbojušies dažādos sastāvos mūsu pašmāju āža dziesma. Nu, lūk, balvas ir sadalītas, nu, it kā mēs varētu tā kā sākt, vai ne? Bet vai jūs zināt, kāds ir šodienas moto? Trīs lietas, protams, vispār un ap veselību. Un, protams, šīs trīs lietas katram mājās, lai ir smaidi, lai ir prieks, lai ir zāļu tēņas, ko iedzert, ja arī kāds vīruss parādās. Un faktiski to es jums arī šodien novēlu, lai jūs šeit gūtu pozitīvas emocijas. Un tad, kad cilvēks ir pozitīvi noskaņots, tad nekādi vīrusi viņam arī neķerās klāt. Tātad trīs lietas. Nu, lūk, un tātad pirmā zāļu pudelīte. Visjaunākais Zentenes amatieru teātru festivāla dalībnieks ir amatieru teātris Bēne no Audzes novada Bēnes pagasta. Un kāpēc visjaunākais? Tāpēc, ka Zentene tikai otro reizi ir atbraukuši. Bet ar diezgan tādu solīdu stāžu teātru spēlēšanas jomā turpat 20 gadus cieši saistīti ar skatuves dēļiem un prožektoriem. Tātad Andris Kļava, režisors, vadītājs, amatieru teātris Bēne un, ko viņi rādīs, tikai vienu reizi. Darām tā. Tu
Labi, lai iet uz mani rēķinu. Sēkots un 15 cents. Nē, nu labi, lai iet atkal uz mani rēķinu. Te jau nevienam kauna nav. Gribējāt aizbeigt, nesamaksājis pats. Es vienkārši vēl meklēt jūs. Autostāvietā? Jūs nekur nebijāt, gāju prasīt, vai nav redzējums? Cienītais, tomēr te nebūtu tvīlītis. Kā būs ar to rēķinu samaksāšanu, ko? Vai te nekad nav gadījies, ka kāds aiziet nesamaksājis? Nu, gadās un neviens vien, protams. Nu kā? Viņus pēc tam atroda? Kas viņus tur vairs meklēs? Upe dzīves traumas spēcīgu un duļķēdu. Nu, kā būs ar to maksāšanu? Samaksāsim. Jums ir kā pazīstams izvadītājs. Nu, ko tad arī? Nu, būs jāriskē? Jāmu! Citas izējas nav! Nu, bet es negribu upē, tur ūdens ir augsts. Es atcerējos, nu, ofisā, kad pārbīdījām to lielo skapi. Jā. Aiz skapja milzīgs zirnekļu tīkls. O, paklausies, nu, apkopēja par tik paviršu darbu. Nekāda prēmija nepienāk. Pareizi, pareizi, nepienāk. Un atcerieties, ka augustā šoferis sadūra mašīnai riepu. Nu. Nemaz neskatās, kur brauc. Nu, vai tad tādam prēmiju maksā? Nē. Arī taisnība, jā. Es pati savām acīm redzēju darba laikā, kad bliktavs pārziņam jāpilda darba tiešie pienākumi. Viņš baroja kaķi. Ha! Nē. Protams, nu tādam prēmiju nolasim. Nē, nepienāks, nē. Tā. Nu, rā, nu sanāk! Jūpis! Nu, malači! Rēķinu maksāsim ar uzņēmumu kartu. Šeit teātrī šitu sejas ir ļaudīm durvis plaši vaļā un sākas atkal dzīve zaļa. Mīļie zentenieši un viesi, lai visas sērgas garām iet un vienmēr prieks, ko kausos liet. Sveiciens no Bēnes! Vaļā no jums nevar tikt šodien. Nevar. Atkal būs trūksnes ļembas tur vispārējais. Mums to līgumu jāparakst. Kādu vēl līgumu? Veterinārā ministrija tik izsaukt, tad jau vajag parakstīt līgumu. Ah, par trīs lietām. Labi. Par drapēm, par dezinfekciju, par ventilāciju. Kāda ventilācija? Nu šitādi visādi. Un cik jāmaksā? Viss tur staigāja, tur pampakaļ. Būs man tā pat kā bēnei. Spriķi sēšana. Kas tas sēšana? Tiešā un netiešā. Summa, ko es neredzu? 2020. Ar darba karti, va? Var? Ir. Protams, a, kur, vai jums ir tas aparātiņš? Ir. Mums viss ir veterinārā ministrija. Jo jūs varam tur nodezinficēt visus. Visi liecinieki ir, ja. Nevajadzēja mūs izsaukt, ja. Nu, bet ja jūs esat, un tagad arī līgumu mēs esam papīrši sakārtojuši. Nu, tagad es saprotu, ka mums ir vispāri arī jāpārbaudz. Protams, protams, jo es domāju, ka daži tur ir izprukuši kaut kā cauri. Var... Īstā labi. Nā. O, šitas bija. Šiko mēs darījām? Sveicītēm. Sveicītēm. Kaut kādi jautājumi var aptākt? Par sveicītēm jautājumi. Kur, kas un kā? Jā. Vai tika kāda vai netika? Kam sveicīts tika? Pārceļ rokam tik sveicīts. Kam divas, kam tik slims ir. Braucot mājās,
obligāti jāķer un jāpūš un jāatdzina. Mēs visi pēc drāmas. Te vēl tā kā par... Oh! Veselības ministri ierakstījuši, ka tie, kas māk uzstēties un saprot valodu un dzird, tie esot veseli. Pārbaudīsim. Ko mēs sāksim ar to? Davai! Ir vārdu! Apakaļ! Oh, man iet tā liek! Čēr! Pēr! Jā, iet! Labs, jā! Dziesma ir gara, dzīve ir īsa, tas nav no svara. Pupuķis. Kas ir pupuķis? Putni. Pareizi. Kāds izskatās pupuķis? Skaists, raibs, košs, spilgts, vai ne? Nu jā, un vairāk dzīvo Āfrikā, bet daži arī Latvijā izrādās. Un viens šodien ir atlidojis no Jaunpils novada Viesatu pagasta, kur tas smitinās jau vairāk kā 10 gadus. 2012. gadā šis skaistais putnis sāka lidot arī uz Zenteni, uz amatieru teātru festivāliem. Un tātad šodien amatieru teātris Pupuķis, vadītāja režisore Dineta Matvijuka un raganiņu Klapatas. Rīts pirms Valpurģu nakts. Darbība notiek raganu alā, kaut kur Zentenes pusē. Ēst gribas? Jā. Mums arī! Es tevi trakus palikušas no bada par kanibāliem! Dod atslēgā! Pie mums!
vismaz trīs draudzenes. Jā. Un vispār vajag izslēgt mobīlos telefonus, jo es visu dzirdēju. Ai, Dieviņ! Ārprāc! Vecmama! Un vēl! Trīs! Tādas pašas! Es to vienkārši aizturēšu. Tā mana meita tur guļ. Pastāstīšu par tām trīs lietām. Ja jau tik tālu es tikusi, ko tad es sabrūvēšu. Oh! Labs, labs, labs jau. Tā. Nu mūsu zāļu skapītī Baldrijāņu pilieni. Tie noder visās dzīves situācijās. Gan uzlabo veselību, gan pietur pie dzīvības. O, gan jau celsies, ar? Otrā lieta. Pīrādziņi. Paēdis cilvēks. Kāds ir paēdis cilvēks? Viņš ir? Laimīgs, jā. Un trešā lieta. Mobīlais telefons. Diena bez nodzīvota mobīlā telefona līdz ir pazaudēta. Pārsteidzim atkal. Jā, jūs tik pa daudz nesārsteid, jā? Tajā lielajā grāmatā rakstīts bija, ka jāpārbaud dzirdamais. Un redzamais. Dzirdamais un redzamais. Iesim baudīt, dod man. Iesim baudīt, nu. Dzirdi? Tad, kad saka bāc, tad jāliec kājās. Kad saka, ir dzīt, tad jākrīt ar zem. Jā, sarunāts. Lad man dzīri. Tie, kas dzird, tie dar tas, kas da jādara. Tie, kas nedzird. Nu, ar tiem mums kaut kas jādara. To mēs pēc tam domās ārstēt. Nu, tad bāc! Kirdik! Bāc! Tā! Kirdik! Bāc! Kur tur ir bāc? Beigā! Pašās beigās stūrī! Kirdik! Nav ir kirdik bāc! Bāc! Jā, labi, tam visu laiku ir kirdik! Teku tur jau kirdik! Kirdik! Es tevi vien tik arī kirdik! Es sāku! Es neesmu sāku! Stop! Ingvers! Stāžu teātras spēlēšanā 20+ ir pūres amatieru teātriem, vieniem no Zemtenes vistuvākajiem kaimiņiem. Amatieru teātru festivālam Zemtenē pievienojušies no 2013. gada, kad vadītāja bija Ligita Balode. Šobrīd teātra kolektīva vadības groži ir Sandras Svarānas rokās. Tātad sagaidām pūres amatieru teātras, lai iet ar vecu dziesmu jaunās skaņās. Tu,
pēcīgi kā bite, nu zum. Es teicu zūbis. Rīzi! Vai tā kāds centenē nozūmēts? Tagad jau ir tā, ka visiem tam maskām jāsaigā. Ei, tu sadin, kurš izvarotājs, kurš laupītājs? Nu, tie deputāti, tie nav viens mājasainiecības. Tagad trīs izglātības vien mājasainiecības. Uztaisīs reformu. Zentenis pielis pie kandaras, kandau pielis pie preiļiem, preiļis pielis pie tukuma, tukum pielis pie sīrāniem. Vārpa nav zosēnēl. Jā, tur nav. Jā. Bet tad jau varēs redzēt, ko viņi tur, ko viņi mūs arī varēs redzēt, jo tad tu jāsaķemējās ir. Skaidri, ko tu neteic? Tu jau ķemu kleit no draugā. Tagad ir tāds jauns kamaras, kā viņam visu rindzī var redzēt. Ko tu būtu? Es jau kur to vēl? Slēdzies klāt! Ar būt arī, ka mūs varēs dzirdēt? Bet jābūt, kas man teikti, viņa jēdzi skolās testi. Tā to zūmi attālināti. Tu tikai kaut kā tā parole jāsim. O, jau arē! Tād es pateiktu! Zini, kā es pateiktu? Nu, es tā pateiktu. Ā, un tu, lai tu ceļš sataisi, tā kā es cerēju. Jā, cerēju. Jā. Un es arī pateiktu. Es arī. Lai pasarbīt nezmirst. Jūs paskatās. Rīgā tagad jauna estrāda uzcelt. Jā, es iedomājos. Jā, Zentenē uzcelt jauna estrāda. Zantē uzcelt jauna estrāda. Zosēnos uzcelt jauna estrāda. Zemīte uzcelt. Zilu pēļ un tā viss viet pildās etrās, un tā mēs jau tā pateikt, piektajā pozīcijā. Jā, bet grūti postāvēt. Ami, tad slēdzim klāt, nu slēdzamies. Nu, spied dur, nu. Pagaid, man teikt, muļķis, nos, te vai! Jaukaidī! Es teik sēnes! Un jā, tā, jā. Lai tev nav nekādas šaubas, kuri divi metri, tad tev tagad atkārti divi metri. Kādus, šitā. Tā, jā, pie vadiem tu neeji. Un tad teic, ka trīs lietas, viņi teic apiekuši, ka visu nav un ir četri. Kas tev ir? Nu, visiem dzīves gadījumiem ir šitais gumijas izstrādājums, ir... Kaut kāds tas nervu noņēmējs, mazais distancers un... Melnais! Jūs kaut kas! Tas ir gadījumiem, ja kaut kas notiekās. Bet es ēdēju svitie kumijas izstrādāju, jā. Sapurīt kaut kāds. Oi! Paldies! Jā, es zinu! Jā! Galīgi labs ir! Pizza!
Dažreiz ir tā, spēlē teātri vienu gadu, otru, trešo, kolektīvs ir, bet nosaukuma tāda skanīga, zīmīga nav. Rada, rada mākslu, un rodas arī nosaukums te rada. No 2017. gada tā sauc Pastaendes amatieru teātri, kuru no tā paša 2017. gada vada Gita Strazdiņa. Un 2017. gadā viņa arī pirmoreiz atbrauc uz festivālu Zentenai. Bet patiesībā teātra kolektīvam jau ir vairāk kā 10 gadu. Šodien mēs redzēsim izrādi Zirdziskais uzvārds pēc Čehova tāda paša nosaukuma novelis. Tātad Pastaendes amatieru teātris te rada. Kādam iesāpēs zobs, tas pie viņa dodas meklēt glābiņu. Paši vietējo sev turpat mājās dziedinu, bet ja no cits pilsētas, tad pat telegrāfu! Sūtiet jūs ekscelencijam depešu, saka tā un tā, dievā kalpa maleksēm sob zobi, lūdzu atpestī! Bet nav pārstešana, aizsūtiet pa pasu. Blēņa, būs mīgu atceļ! Bet jūs izmēģiniet jūs ekscelenci, viņš traki grītuši šņabi. Dzīvo nevis ar sievu, bet ar vācieti. Lādēties lādas, bet ar sacīt, kungs, kas dara dieva darbus. Aļoša, Aļošenka, es gan ticu vārdošanai. Kāpēc neuzrakstīt vēstuli? Rokas taču nenokritīs. Labi jau, labi. Te jau ne tikai vārdotajam pašu vēlmu var depešu aizsūtīt. Kur tad tas vārdotais dzīvo? Un kā viņam rakstīt? Viņus Sarātavā katru suns ziņo uz ekscelenci. Lūdzu, rakstiet. Tātad uz Sarātavas pilsētu. Viņa labklājībai. Jēkabam. Jēkabam, nes Jēkabam. Vasilijā dēlam. Nu? Jēkabam Vasilijā dēlam. Kas tad bija uzvārds? Uzvārdu lūk būšu piemirs. Vasilijā dēlam. Vēlam būšu, nu pat nākam šurp zināt. Pagaidiet. Nu, kas ir? Domā ātrāk! Vasilijā dēlam. Būšu piemirs. Atceros vēl tik vienkārši uzvārds, bet tāds kā Zirdzisks. Ķēvieti? Nē, nav ķēvieti. Kumeč! Nav arī kumeč. Atceros Zirdzisks uzvārds, bet kāds būs izkrējis no galvas? Kumeliņš! Nē, Zirdziņš. Zirdzenājs. Dievzirdziņš. Tas jau kukais, ne jau zirds. Kumelēns! Nav arī kumelēns. Zirdzēns. Zirgaitis. Ērzelnieks. Nē, nu nav un nav. Ķelpuks. Nu, ne, pavisam, nē. Varbūt zirgu dzenis. Nē. Zirga apgulds, nē? Nē. Iet, ir rubļi tam, kas atcerēties pareizu uzvārdu. Dragūns! Ilziņš! Ar! Kusvārds! Mērītis! Grāvi! Sārksnīt! Sārksnīt! Nē!
Anfisa! Anfisa! Lai Peķka sev tārstu, lai rauj to zobu laukā. Vairs nevar ciet. Peķka! Peķka! Festivāls Zentenē. Un tagad es aicinu priekšā visus kolektīvus un vadītājus. Un
šeit ir trīs sveces. Katra svece, tātad 5 gadi. Un te ir 15. Pirmo sveci es aicināšu aizdicināt cilvēku, kas kundzīti, kas piedalās visos pasākumos, un kurai ir ļoti gara vēsture saistībā ar kultūru, ar kultūras namu. Un tā ir Martiņa. Martiņa nāk šurpam. Ļoti daudz, daudz gadus kultūras namā Zentenē ir strādājusi. Nāc, Martiņa, te stājies šitem te, lakus. Tā, un tad es domāju, nu vienu es pat aizdazināšu, protams, ja? Un trešo, domāju gara un rīti, kas varētu dedzināt šo te trešo. Un tad es domāju, kolektīvs, kurš ir visjaunākais, tādā ziņā, kurš šeit ir vismazāko stāžu. Kurš šeit ir tikai otro gadu. Un, nu, tas tā, lai viņi braukt un braukt, jo redziet, ka ir ar tiem senākajiem, ir tā, ka viņi bija un kaut kā neatbrauca, bet ir pārņemta stafete. Un tāpēc, es domāju, tas būs Andris, kas dezinās trešo. Tā. Jā. Tā, un to papīri. Iekšā,